Re! Viss ēters ir te! Bet Latvijas Saeima šodien vienbalsīgi, kas notiek ārkārtīgi reti, pieņēma paziņojumu par Ukrainas suverenitāti un teritoriālo integritāti, kurās stingri nosoda Krievijas federācijas militāro agresiju un plaša mēroga iebrukumu Ukrainā. Kara sākšana nosodījis arī ministra kabinets. Mēs sniedzam un sniegsim Ukrainai visu veidu palīdzību, kāda tik ir iespējama. Mēs esam jau snieguši gan finansiālu palīdzību, gan militāru palīdzību. Mēs aicinām citas valstis arī sniegt ne tikai finanšu palīdzību, bet arī militāro palīdzību. Šobrīd Ukraiņi cīnās par savu brīvību un neatkarību un demokrātiju pret agresīvu autokrātisku režīmu. Viņiem ir vajadzīga palīdzība gan naudā, gan militārā graudā.